Re, viss ēters ir te! Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija aicina lietotājus rūpīgi sekot elektroenerģijas un dabasgāzes patēriņam, īpaši valsts atbalsta periodu laikā līdz 2023. Gada, tātad nākamā gada 30. aprīlim, kad lietotāja interesēs ir saņemt pareizi aprēķinātu kompensāciju. Un šorīt esam sazinājušies ar Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas vecāko tirgus uzraudzības ekspertu Reinu Āboliņu. Labrīt! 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 Jā, jāteica, ka lietotāji patērēto elektroenerģijas apjomu nolasa tātad divu veidu – skaitītāji, viedais un parastais skatītājs. Kas tad ir jāatceras iedzīvotājiem abos šajos gadījumos? Tad, ja iedzīvotājiem elektroenerģijas patēriņu uzskaita viedais skaitītājs, tad nav nepieciešamības darīt neko, izņemot rēķinu apmaksu. Tad saņemam rēķinu, lai tas apmaksājam. Savukārt, situācijā, kad ir joprojām parastais skaitītājs un ir jāiesniedz skaitītāju rādījumu, tad ir uzstājīgs aicinājums šos skaitītāju rādījumus iesniegt regulāri. Pretējā gadījumā var sadales tīklam vai sadales sistēmas operatoram pazūd iespēja kontrolēt enerģijas patēriņu faktisko. Un tirgotājiem pazūd iespēja zināt, kāds rēķins ir jāpiestāda lietotājiem. Un no tā var izrietēt arī citas problēmas. Šobrīd parastos skaitītājs, mūsu lielākais sadales sistēmas operators, sadales tīkls maina pret viedajiem. Šajās situācijās, nomainot parasto skaitītāju pret viedo, tiek uzņemts pēdējais kontrola rādījums uz parastā skaitītāju un daudz lietotāju pēc tam saņem uz rēķinus, jo, protams, ka daudzos gadījumos patēriņš, faktiskais patēriņš neatbilst tam, kas ir, tā ir informācija, kas ir pieejama sistēmas operatoram. Un tad šī milzīgā starpība pārvēršas ļoti lielā rēķinā, kur ir pēdējā mēneša laikā bijuši vairāk gadījumu, iedzīvotāji nevar uzreiz apmaksāt. Runa ir par vairāk nekā 10 000 eiro, tādi gadījumi bijuši vairāk gadījumu arī ar uzrēķiniem virs 1 000 eiro, un par mazākiem nemaz nerunājam, bet tādi ir diemžēl ļoti daudz. Tādēļ mēs aicinām iedzīvotājus ļoti rūpīgi attiekties pret to skaitītāju rādījumu iesniegšanu, kas pat attiec arī uz dabasgāzi. Tur gan nav viedie skaitītāji, tur vienkārši ir jāiesniedz skaitītāju rādījumi. Un tas ir vienīgais veids, kā vispār tirgotājs var uzzināt, kāds ir jūsu reālais patēriņš. Atbalsta kontekstā ir svarīgi, lai šos skaitļus tirgotājs zinātu, jo tieši tirgotājs ir tas, caur kuru izrakstīto rēķinu šis te valsts atbalsts fiziski nonāca līdz lietotājiem. Uzrēķins par elektrību pa 10 000 eiro. Kā šāda situācija ir veidoties? Vai tas nozīmē, ka cilvēks ļoti ilgstoši nav nodevis precīzus skaitītāju rādījumus? Pilnīgi precīzi. Diemžēl ir cilvēki gadījušies, kuri ir gadu, pusotru gadu vai pat ilgāk, pat divus gadus un ilgāk nav iesnieguši skaitītāju rādījumus. Viņi ir atzinuši pat, ka viņi ir vainīgi, jā, viņi to nav izdarījuši. Un tagad viņi, diemžēl, meklē palīdzību visās instancēs un nāk arī pie regulātora. Bet nu, regulātors tur neko daudz nevar palīdzēt, ja cilvēks nu, nav rīkojies pietiekami atbildīgi ilgstoši, tad... Nu, diemžēl tur ir jākārto jautājums tālāk ar tirgotāju. Jācer uz to, ka tirgotājs būs pretim nākošs un ļaus šo te uzkrāto parādu summu sadalīt vairākos maksājumus. Tā situācija sliktu padara tas, ka noteikumi paredz, ka šis te uzrēķins notiek pēc tās elektroenerģijas cenas, kāda ir fakti konstatācijas mēnesī, neatbilstības konstatācijas mēnesī. Mēs zinām, ka augustā un septembrī šīs elektroenerģijas cenas bija ļoti augstas un viss patēriņš tika uzrēķināts ar atbilstošo mēnešu cenu, jo, diemžēl, nav iespējams piemērot nekādu citu cenu, jo neviens nezin, izņemot pašu lietotāju, cik faktiski elektroenerģijas ir patērēts kādos mēnešos iepriekš vai jūlijā vai augustā vai mājā vai aprīlī. Nu ko, paldies par šo skaidrojumu. Atgādināsim, ka tad 3. novembris šodien ir pēdējā diena, kad jāieslēdz šie elektroenerģijas un dabasgāzes radītāji, tiem, kam ir šie parastie skaitītāji un dabasgāzes gadījumā, tad tas ir jādara visiem, jo attālināta rādījuma nolase nav pieejama. Paldies arī par skaidrojumu. Paldies par sarunu. Reins Āboliņš, Sabiedrisko pakalpojumu un regulēšanas komisijas vecākais tirgus uzraudzības eksperts šorīt pie mums.